Tuvākajā laikā sāksies būvniecības darbi Forštatas kultūras nama ēkā Vidzemes ielā 41A, veidojot šeit labiekārtotu un mūsdienīgu kultūras centru un apkaimes iniciatīvu īstenošanas vietu. Līgums par darbu izpildi jau ir noslēgts. 28. Marta domes sēdē izskatīts arī jautājums par finansējuma piešķiršanu. Forštatas kultūras nams ir Daugavpils pašvaldības iestādes vienības nams struktūra vienība, kur daudzus gadus tiek rīkoti dažāda veida pasākumi Forštatas apkaimes un Daugavpils pilsētas iedzīvotājiem un viesiem. Te notiek koncerti, radošo kolektīvu mēģinājumi, deju vakari un dažādi tematiskie pasākumi lielajiem un mazajiem. Taču ēkas infrastruktūra ir morāli un tehniski novecojusi. Celtne nodota eksploatācijā 1961. Gadā un kopš tā laika nav piedzīvojusi nekādus nozīmīgus rekonstrukcijas darbus. Neapmierinoši ir arī siltumtehniskais stāvoklis. Lielu siltuma zuduma dēļ ēkas eksploatācija ziemas periodā izmaksā dārgi. Lai radītu labvēlīgu vidi apkaimes iedzīvotāju radošai un sabiedriskai darbībai un padarītu ēkas izmantošanu saimnieciski izdevīgāku, bija nolemts veikt tajā energoefektivitātes un infrastruktūras uzlabošanas pasākumus. Projekta īstenošanai izdevās piesaistīt Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu aptuveni 450 tūkstoši eiro apmērā. Atlikušo daļu ap 500 tūkstošiem eiro seks pašvaldība. Mēs atradām finansējumu arī pašvaldības, tā lai sakārtotu šo vietu, tā lai veidotu minētajā vietā apkaimju centru, vienlaicīgi ar izremontētām un sagatavotām ēkām un iespējamību veikt tur augstākas kvalitātes kultūras pasākumus. Pēc būtības mēs ieguldam būtiskus līdzekļus, lai sakārtotu vidi, lai padarītu viņu ērtu, drošu, pievilcīgu un vēl vairāk mūsu pilsētas iedzīvotājiem tīkamāku. Projekta īstenošanas rezultātā tiks nosiltināta sēkas ārsienas, cokols, grīdas, bēniņu un pagraba pārsegums, nomainīti logi, ārturvis un lūkas, rekonstruētas apkuras un ventilācijas sistēmas, kā arī nomainīts apgaismojums. Paredzēti arī atsevišķi iekštelpu remontdarbi. Būvdarbus paredzēts pabeigt 12 mēnešu laikā. Sižeta sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.